14. decembris. Jā! Lūdzu! Sveiki, mūsu mīļie draugi! Sveiki! Tuvojas viena no skaistākajiem, brīnišķīgākajiem, siltākajiem svētkiem Ziemassvētki. Jā, un visforšākais ir to gaidīšanas laiks, arī šogad. Jā, un es zinu, ka cilvēki savulaik ir svinējuši Ziemassvētkus lielā draugu pulkā, šogad tas būs mazākā. Bet es domāju, ka arī šogad, tāpat kā jebkuru citu gadu, tad, kad tu cilvēkiem prasīs, nu, kā nosvinēja svētkus, tad pirmā lieta, ko lielākā daļa atbildēs, nenormāli pārēdos. Jā, un tā ir nepārējoša problēma gadu no gadu. Bet mums ir... Mums ir risinājums, jā. Mums ir piedāvājums, ka šo te ēšanu Ziemassvētkos vajadzētu nopelnīt. Jā, tāpat kā dāvājums. Jā, un mēs pat iedomājāmies, kā to varētu darīt. To varētu darīt minot mīklus. Precīzāk, uzminēja mīklu, dabūja kotleti. Neuzminēja mīklu, nedabūja. Jā, un nekādas atlaides tā pie katra kumosi. Jā, nu mēs mēģināsim parādīt, kā mēs to saprotam, un jūs varat minēt kopā ar mums. Aiziet, nu tā. Jā. Tu pirmā minvēsi? Nu, ja reizies ceļos. Tad tu mini. Sākam ar vieglo vai grūto? Ar vieglo, sākam, pēc tu visu vienu. Labi, tagad mīklu tādu. Pieci staļļi, divas durvis, pa tām ienāk, pa tām iznāk. Kurš tas? Nu, labi, vispār es nezinu, ne, vispār man liekas, ka ir vienas durvis, bet rakstīts bija divas. Pieci staļļi. Nu, pirkstaiņi. Cimdi, tā ir pareizi, jā. Es nezinu, tu tā latviešu tautas mīklu, tu man nepārmeti. Jā, es atradu sāku domāt kaut kas. Nu, aiziet, tagad tu man. Labi. Jā. Tā. Šitā mums labāk patiktu vēl. Jā. Neviens nevar pateikt, kas es esmu, kā es pati. Televizors, radio. Nu, kaut ko vēl. Pasaka priekšā. Tur bija variants atminējumam. Ļoti patīk. Mazs sunīts pareizi dus. Mazs sunīts pareizi dus. Jā, un tās var būt ļoti mūsdienīgi. Nav nevienam. Mute? Mēle? Mēle. Dosi? Nu, došu. Es nopelnīju. Vielu bija grūti. Kolosāli. Labi, es te varu, es sapratu stili. Tāpēc, aha, tā, attaisa zārku, izņem mironi, apēd un atstāja zārku tukšu. Tad tas ir tas, ko, nu, gatavo ar visu, tā kā čaumaliņu. Tas ir kurš, tas jau kurš aug ar visu čaumaliņu. Attaisa zārku, izņem mironi, mironi apēd, atstāja zārku tukšu. Kas aug ar visu čaumaliņu? Biezu čaumalu, kas obus var izlaus. Kas? Banāns. Banāns, tieši nacionālais banāns. Nē, mīļu. Nu, ķirbis nav mazās. Nē. Nu, kas tad? Kokos aug. Krūmos, faktiski. Rieksti? Jā, rieksts. Vas? Jā, lūdzu, bet man ir vēl grūtas. Tev ir vēl grūtas? Jā. Jā, pasaulīgi, pagaid, tagad es apstīšos, ka aha, tālāk sviežu nekā redzu. Tas ar runāšanu kaut kas varbūt, ar vārds, balss, dziesma. Bet bez balss. Skaties, ir es redzu. Tālāk sviežu nekā redzu. Tālāk sviežu. Nē. Tālāk svieža nekā doma. Doma, jā. Doma ir. Jau, pasties, šitā nekas diētisks nesanāk, bet labi, pēdējā mīkla. Jā. Pēdējā, par kur es gribu tā. Tikai gadu vecs, bet jau tā novecojas, ka nekam vairs nedēļ. Gads! Nu, vēl precīzāk. Gads. Tikai gadu vecs. Bet principā jā, bet nu, tur ir atminējumā cits. Mēs līdzi nesājām faktiski mājas pie sienas. Kalendārs. Kalendārs, tieši. Kur tu sanījām latviešu zemniekiem bija kalendārs? Es nezinu, vai tas ir zemnieku mīklis. Jā. Nu tā. Tā, labi. Pēdējo, jā? Pēdējo, jā. Tad studīt apstīšos, kur man... Tas tev! Ubaga pirts kuras? Ubaga pirts. Kuras? Pīpe? Jā! Kolas! Oh. Ir. Nu, tā ir mūsu versija vienīgais. Domājiet paši, vai teikt priekšā, vai neteikt, jo faktiski, ja jūs darīsiet tā kā mēs,
Jūs pēc Ziemassvētkiem teiksiet to pašu, ko parasti jā, tā izskatās, jā. Vai ne? Bet tāpēc es jums no sirds rādu piemēru un novēlu tikai arķis uz Ziemassvētus. Jā, lai mums visiem ir priecīgi un galu galā šausmas visas ātrāk vai vēlāk beigsies. Bet Ziemassvēt mums tāpat ir draudi, ir labi. Adventes kalendārs iepriecina. Nacionālais.